Kara ēnā pagājuši vairāk nekā 12 mēneši. Šajā laikā laupītas neskaitāmas dzīvības, izpostītas dzīves, sagrauta infrastruktūra daudzu miljardu eiro vērtībā. Ģeopolitiskā situācija pasaulē ir mainījusies ar visām no tā izrietošajām sekām, toskaitā ekonomiskām. Augsta inflācija, sankcijas, preču un pakalpojumu plūsmas pārmaiņas – tās ir tikai redzamākās sekas. Latvijas Banka šodien rīko ekspertu sarunu gads kara ēnā, ko tas maksājas Latvijas ekonomikai. Bet pie mums uz sarunu pievienojas Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes pētniecības daļas vadītājs Kārlis Vilēts. Labrīt. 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 Bažas, neziņa, nestabilitāte iespējams arī ar citiem vārdiem varētu raksturot aizvadīto gadu, kas ir tiešām pavadīts kara ēnā. Nu, parunājot par ekonomiku šobrīd, nu, kad jāatskatās uz to, ko Krievijas iebrukums Ukrainā maksājas Latvijas tautsaimniecībai un iedzīvotājiem, kādus tos būtiskākos virzienus jūs varat iezīmēt? Sāksim ar to, ka uz cilvēciskās traģēdijas fonu Ukrainā runāt par kara sakām Latvijas ekonomikā ir otrīgi, un tas tā arī ir. Ja. Tomēr vienlaiks karš ir galvenais iemesls, kāpēc Latvijas iedzīvotājs saskarās ar 10 gadiem neredzētu strauju inflāciju un kāpēc ekonomika stagnē. Ielikt tādā vienā skaitlī to ekonomisko ietekmi ir ārkārtīgi sarežģīti, bet mēs varam uz to situāciju paskatīties sekojoši. Inflācija pērn 2022. Gadā bija 3 reizes augstāka nekā mēs gaidījām kara priekšvakarā, bet ekonomiska izaugsme būs puslēnāka. Līdz ar to karš noteikti ir atstājis sekas arī uz Latvijas ekonomiku. Jā, nu, jāteic, gadiem ilgi, protams, ļoti daudziem uzņēmējiem Latvijā ir bijusi sadarbība gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju. Tagad kara, sankciju, nu, daudz arī noteikti etisku apsvērumu dēļ šis eksports ir apsīts lielā mērā, bet kā jūs teikt, kur rāda statistika, cik tad šis karš ir līdz šim izmaksājis? Jā, vēsturiski mums gan Krievija, gan Baltkrievija ir bijuši svarīgi tirgi mūsu eksportējušiem uzņēmumiem. Tomēr jau kopš Krimas aneksijas mēs redzam, ka gadu no gada šo tirgu nozīme ir mazinājusies. Un intuitīvi mēs gaidījām, ka jūs piesauktu iemeslu dēļ, tad tirdzniecība apsīks vēl vairāk 2022. Gadā, bet statistika par to galīgi neliecina. Tirdzniecība mums ir faktiski, tā tirdzniecības vērtība ir tāda pat, kā tā bija pirms kara. Tur, kur ir sankcijas, tur mēs redzam, kad ir uzreiz arī tirdzniecības samazinājums, bet atcerēsimies, ka sankcijas netika ieviestas visu uzreiz, bet pakāpeniski visu cauri gadam. Līdz ar to arī tirdzniecības datos to sankciju ietekmi parādās pakāpeniski. Tur, kur sankcijas nav, tur dzīve turpinās lielā mērā tā kā pa vecam, ja tā var teikt. Līdz ar to pa tirdzniecības apsīkšanu šobrīd runāt īsti nav pamata. Turklāt vienlaicīgi šim tirdzniecības turpināšana Krievijā mēs redzam nu, tādu pārsteidzošu eksporta lēcienu uz NVS valstīm, atsevišķām Kazahstānu, Kirgistānu, Armēniju. Tur mums tirdzniecības vērtība te ir četkāršojusies, kas, protams, rada daudz jautājumu. Tad tie ir šie jaunie tirgi, teiksim, ja, kur mēs varam būt interesanti un kur esam interesanti. Nu, tai, protams, ir divas konfliktējošas hipotēzes. Ja. No vienas puses varbūt tiešām tie uzņēmumi, kas iepriekš orientējas uz Krieviju, tagad viņam tas tirgus ir slēgts, ir krietni vieglāk pārorientēties uz Kazahstānu nekā, teiksim, Franciju. No otras puses, varbūt gluži vienkārši šīs valsts nav šīs produkcijas galamērķis, jā, bet tikai starpnieki. Jā. Un katrā ziņā šim variantam nu, par labu spēlē tas fakts, ka tieši tās preču kategorijas, kur eksports uz šīm valstīm mūs visvairāk pieaug, ka reiz ir tas, ko Krievijā liekas ievest sankciju ideju. Uzņēmēji jautās, bet vai tad mums var pārmest? Ja tas ir apzināts sankciju apiešanas mēģinājums, protams. Jūs skaidrs, ka nu, protams, arī šī dzīves dārdzība, kas šobrīd ietekmē gan uzņēmējs, gan arī iedzīvotājs, arī kredītu procentu likmes, kas auga ikvienam maciņā, protams, tas ir jūtams nu, kopumā. Kopumā šī situācija ir smaga, bet vai ir kaut kāds aplēses par to, nu, kas varētu būt šajā gadā, tieši runājot par dzīves dārdzību, vai tā turpinās pieaugt? Ja? Šobrīd arī šodien tiks publicēti jaunākie dati par patēriņu cenu izmaiņām. Nu, it kā tiek prognozēts, ja, ka tā inflācija varētu nedaudz samazināties. Ja tieši cenu sadārdzināšanās, es teiktu, ir tas pats sāpīgākā blakne no Krievijas iebrukuma Ukrainā. Ja, tas viss sākās ar energoresursu cenām, kas pēc tam atspoguļojās dārgākās elektrības cenās, apkursu rēķinos, un katra mājasēmniecība to ir sajūtusi. Bet, protams, energoresursi ir arī izēja materiāls citu preču un pakalpojumu ražošanā. Un līdz ar to šobrīd mēs redzam, ka aptuveni pusei no visām precēm pakalpojumiem, kas ir ietverts šajā patēriņa grozā, cenu pieaugums pret iepriekšā gada mērams vairāk nekā 10%. Ja. Šobrīd energoresursu cenas ir pakritušas. Principā atsevišķos gadījumos viņas jau pat ir zem kara sākuma līmeņa. Līdz ar to ir cerība, ka arī inflācija, līdz ar kopējais cenu līmenis ies uz leju šogad un īpaši gada otrā pusē.
Atceros, pagājušā gada vasarā turismu nozares pārstāvi teica, ka daudz rezervācijas tika atceltas, cilvēki no ārzemēm nebrauc pie mums, jo vienkārši baidās. Ukraina ir tuvu, karš ir tuvu, līdz ar ko mūsu reģions netiek uzskatīts par pietiekami drošu. Un, protams, tas noteikti attiecas arī uz cita veida biznesiem, uz investoru attieksmi pret Latviju. Kā jūs teiktu, vai mēs šobrīd tiekam uzskatīts par tādu nestabilu, bīstamu reģionu, vai tomēr ir interese par investoriem par Latviju? Jā, no tā ir lieta, pirmkārt, ko mēs īsti nevaram mainīt. Mums ir robeža ar Krieviju, mums ir pagātnes rēga, un līdz ar to ir atsevišķi signāli, kas liecina, kad arī starptautiski investoru skatpunktā mums tas risks ir pieaudzis. Nu, par to piesim liecina par procentu likmi, par ko valdība var aizņemties līdzekļus finanšu tirgos. Ja pirms kara sākuma mēs faktiski aizņēmāmies par tādiem pašiem nosacījumiem kā Francija, tad šobrīd mums tas jau ir kļuvis dārgāk. Vai ne? Līdz ar to ir signāli, kas liecina arī, ka investori kļuvuši piesardzīgāk. Pavisam īsi bankas skatījumā, kas šobrīd būtu trīs svarīgākie soļi, kas jāspēr politiķiem, lai tomēr stiprinātu Latvijas ekonomiku, lai no šīs sarežģītās situācijas vestu ārā. Pirmais, un manuprāt, tas vēl ar vienu jautājumu, kuram ir jābūt dienas kārtības augšgalā, ir energoresursu pieejamība par saprātīgu cenu. Jo šobrīd valsts atbalsta programmas ir mērķētas faktiski tādā īstermiņā, lai palīdzētu pārvarēt krīzi, bet mums ir jānodrošinās no tā, lai mēs izvairāmies šādu atkārtotu situāciju saskarties arī nākamajā apkura sezonā. Līdz ar to es teiktu, šis ir gan pirmais, gan otrais, gan trešais punkts, kas būs.